Čau, draugi! Esmu atpakaļ no atvaļinājuma. Un šodien runāsim par UFC 239, Jones pret Santos. Tātad pasākums notiks Vegasā, T-Mobile arēnā. Kopumā 12 cīņas, 7 iesildošās jeb prelimos un 5 main card jeb tātad galvenās cīņas. Pasākums pats notiks naktī no sestdienas uz svētdienu. Tātad pirmās cīņas, ja prelīms sāksies 1:15, galvenās cīņas, jeb main kārtas sāks 5 no rīta. Un tātad divas titula cīņas, kas ir šīs te, sāksies kaut kur ap 6:00. Tā kā lieliski iespēja vai nu agrākajiem putniem celties no rīta un noskatīties, vai, teiksim, neiet gulēt noskatīties, vai arī vienkārši ierakstā apskatīties nākamajā vai kādā citā dienā. Pirmā cīņa tātad šajā notikumā būs Michaels Chiesa pret Diego Sanchez. Tā ir welterweight divīzija, 77,1 kg. Koeficienti uz šo cīņu ir 1,27 uz Michaelu Chiesu un 3,60 uz Diego Sanchez. Ko var pateikt par abiem cīkstoņiem, tad Michaels Chiesa ir 6 gadus jaunāks, viņam 31 gads, Diego Sančesam 37. Chiesa ir tātad arī garāks, viņam ir 1,85 cm, Sančesam savukārt ir 1,78 augums. Abi ir diezgan pieredzējuši cīkstoņi. Chiesa ir ļoti izteikts graplers, jeb tātad nozīmē, ka viņš principā visus savus cīņas mēģina aizvadīt tātad uz zemes, uzvarot ar kādu žņaudzienu, teiksim, vai kādu citu submission paņēmienu. Savulaik ir 2012. Gadā Ultimate Fighter turnīru uzvarējis finālā, tad gūstot uzvaru par Alja Quintu. Viņš gan iepriekš visu laiku cīnījās tieši lightweight divīzijā, kas ir divīzija zemāk. Un šī tātad viņam ir cīņa jau welterweight divīzijā. Kopumā viņš no 15 uzvarām, kas viņam karjerā ir 11 ir guvis ar submissioniem un 4 ar tiesnešu lēmumu. Tātad nevienu uzvaru ar knockout viņam nav. Diego Sanchez savukārt, nu, tā principā ir viena no UFC leģendām. Viņš ir aizvedījis cīņas 4 dažādās svara kategorijās, to, nu, tik daudz cīkstoņu nav izdarījuši. Pašā pirmajā arī Ultimate Fighter turnīrā ir piedalījies, ko arī uzvarēja savulaik tālāk. Tas bija 2005. Gadā. 2009. Viņš cīnījās par lightweight divīzijas titulu pret BJ Penn, tur gan 5. Raundā zaudēja. Kopš tā laika viņam tā karjera tur paukšu uz apakšu ir attīstījusies, tā pat titulu viņš īsti vairs nekad nav cīnījies. Un, arī nekad viņam īsti nav bijušas tādas garlaicīgas cīņas. Tas arī liecina, ka, nu, teiksim, viņam ir 7 no viņām cīņām ir atzīts par Fight of the Night, jeb, nu, tātad vakara labākā cīņa. Tas ir UFC vēsturē, nu, viņš dala pirmo vietu ar vēl diviem cīkstoņiem, kā Nate Diaz un Frankie Edgars. Kopumā tad domāju, ka, manuprāt, es neredzu, kad, kāpēc Sančes ir tik liels underdogs, jo, nu, teiksim, viņš, ja Chiesa ir izteikti graplers, un tas ir tieši tas veids, kā viņš mēģina parasti uzvarēt, tad Diego Sančes savukārt nekad nav zaudējis tieši ar submission. Tā kā ir viņam, protams, tiesnešu lēmumu zaudējumi, tie ir karjerā 7. Bet domāju, ka tieši tik lielam favorītam Chiesam nevajadzētu būt, un es izvēlēšos Sančesu kā uzvarētāju šajā cīņā, tikai tāpēc, ka patīk šī underdog koeficients uz šo cīņu konkrēti. Nākamā cīņa – Luke Rockhold pret Jan Blachowicz, light heavyweight divīzija, tas ir 93 kg. Koeficienti ir 1,45 uz Rockholdu un 2,70 uz Jan Blachowicz. Abi ir viena puslīdz vecuma, teiksim tā. Rockholds ir pa 2 gadiem jaunāks, viņam 3,4, Blachowiczam savukārt 3,6. Rockholds nedaudz garāks, 1,91 m, Blachowiczam 1,88 m. Rockholds, teiksim,
kas ir zīmīgi šajā cīņā, ir tas, ka šī ir viņa debija tieši light heavyweight divīzijā. Iepriekš viņš ir visu savu karjeru middleweight divīzijā aizvadījis, ir bijis pirms UFC tātad Strikeforce čempions. Tāpēc tam Strikeforce tika UFC pārpirka Strikeforce, tad viņš debitēja UFC. 2015. Gadā kļuva arī par čempionu, uzvarot Chris Weidman, taču pēc tam jau nākamajā cīņā to jost zaudēja Michaelam Bisbingam. Pēc tam vēl aizvadīja divas cīņas, tur viena uzvara, viena zaudējums, un tad tagad seko pēc lielāka pārtraukuma debija tieši light heavyweight divīzijā, kur viņam pretī stāsies Jānis Blahovičs. Viņš jau principā arī ir 11 cīņas UFC aizvadījis, no tām 6 uzvaras, 5 zaudējumi. Tā, teiksim, ja viņš, piemēram, iepriekš ir poļu organizācijā, KSW, kas ir diezgan arī Eiropā zināma organizācija, viņš tur ir bijis light heavyweight čempions, tur savukārt pēc tam sekoja debiju UFC, sekoja tā, protams, ar cīņu pret Iliru Latifi, tur viņš uzvarēja, pēc tam atkal jau tik labi negāja, un pēdējā savā cīņā UFC viņš ir zaudēja Tiago Santušam trešajā raundā ar nokautu. Tas ir tieši šis jaunietis, kurš cīnīsies par titulu pāris cīņas vēlāk. Kopumā domāju, ka koeficienti atbilstoši un Rockholdam kā favorītam vajadzētu uzvarēt. Es domāju, ka tā ilgstošā sēdēšana middleweight divīzijā, kur viņam ļoti daudz svaru vajadzēja mēst nost, šī ir viņa, man liekas, ka patiesā divīzija, kur viņam noteikti vajadzētu būt labākiem rezultātiem, un Blahovičs nedomā īsti, ka būs tas pretinieks, kurš varētu viņu apturēt, jo nu, viņš vairāk ir tāds uz arī grapplers, vairāk uz submissioniem bāzēts uz cīkstones. Rockhold savukārt, nu, viņam submission games viss ir ļoti labs, viņš ir uzvarējis arī savu laiku jiu-jitsu čempionātos dažādos, ir arī, tā teikt, MMA 8 uzvaras ar submissioniem, tā kā es nedomāju, ka šī būs tā lieta, kurā Blahovičs varēs uzvarēt. Nākamā cīņa, tad nonākam pie Ben Askrena un Jorge Masvidals, tā ir welterweight divīzija, 77,1 kg, koeficienti 1,43 uz Ben Askrenu un 2,75 uz Jorge Masvidal. Abi ir viena vecuma, 34 gadi, gandrīz viena arī auguma, abiem Benam Askrenam ir 1,81 m, Jorge ir 1,80 m. Ko var pateikt par abiem cīkstoņiem, tad Bens Askrens ir principā viens no tādiem, kā lai pasaka, titulētākajiem wrestleriem Amerikā. Viņš ir četrkārtējs NCAA pirmās divīzijas finālists. No tiem pēdējos divus gadus arī uzvarējis, tātad divkārtējs čempions. Ir pēc tam arī olimpiskajās spēlēs piedalījies. 2010. Gadā savukārt uzvarēja Bellator welterweight divīzijas jostu, arī 4 reizes pēc tam to aizstāvēja. Tālāk devās uz One organizāciju, kas ir Āzijā balstīta, bāzēta. Tur arī tātad uzvarēja čempionu jostu, 4 reizes aizstāvēja. Kopumā viņam ir 19 profesionāls cīņas, no tām visas uzvaras. Un savā UFC debijā viņš uzvarēja Robby Lawler ar pirmā raunda submission. Pretī viņam šoreiz stāsies Jorge Masvidals. Manuprāt, ļoti, ļoti interesants cīkstonis, kurš vienmēr ir gatavs, tā teikt, oktagonu centrā izvicināt dūras. Ja, teiksim, Askrens ir tīsteiks wrestlers, un tas ir tas, ko viņš arī dara. Viņš meklē aktīvi takedowns, un tad tur arī uz zemes mēģina finišēt pretinieks. Tad Masvidals ir daudzpusīgāks un ir gatavs aizvadīt cīņu jebkurā tātad situācijā. Slavens savulaik Masvidals kļuva tieši cīnoties Kimbo Slice pagalma organizētajos turnīros, kas kļuva tātad slaveni pateicoties YouTube. Tālāk jau tad viņš cīnījās arī Strikeforce un Bellatorā. Līdz 2013. Gadā debitēja UFC, kur arī vēl joprojām cīnās. Pēdējā cīņā uzvarēja Darren Till ar nokautu otrajā raundā.
tā kā viņam spēks durēs ir diezgan pietiekams, tas arī pēc statistikas viņam, teiksim, no 33 uzvarām, kas viņam karjerā ir, 14 ir ar nokautiem. Tā kā koeficienti gan man liekas, ka ir ļoti atbilstoši, jo Askrens ir ļoti iespaidīgs wrestlers, un es īsti nedomāju, ka Masvidals varēs visu tātad trīs raundus noturēties un tā teikt, noturēt distanci pret Askrenu, būs noteikti takedown. Jautājums ir, vai viņš spēs uzrauties atpakaļ un tātad kājās un turpināt cīņu veiksmīgi. Es diemžēl to neredzu, domāju, ka Askrens uzvarēs, lai arī cik man ļoti Masvidals kā cīkstonis patiktu. Nākamā cīņa, tātad viena no titula cīņām, ir Amanda Nunes pret Holly Holm, bantamweight divīzija, 61,2 kg. Koeficienti ir 1,21 uz Amanda Nunes un 4,25 uz Holly Holm. Nunes ir tātad divu divīziju čempione šobrīd UFC, gan bantamweight, gan featherweight, kas ir divīzija augstāk. Ir jaunāka par Holmu, Nunesā ir 31 gads, Holly Holmai 37. Abas ir gandrīz vienu augumu, Nunes 1,70 gara, tā kā Holly Holm 1,73, 3 cm starpība neliela. Tātad Nunes savulaik 2013. Gadā debitēja UFC, 2016. Gadā uzvarēja tātad šīs divīzijas jostu cīņā ar Mišu Teitu, tālāk to trīs reizes veiksmīgi aizstāvēja. Tātad pirmā cīņa bija pret Ronda Rousey, otrā bija Valentīna Ševčenko un pēdējā Raquel Pennington. Tālāk viņai sakoja pagājušajā gadā cīņa pret Chris Cyborg, tā jau bija tātad divīzija augstāka par featherweight divīzijas jostu, un tur viņa uzvarēja pirmajā raundā ar nokautu. Tātad šeit viņa aizstāvēs savu to pirmo titulu pret Holly Holm, kas ir principā savu karjeru sākusi kā boksā. Arī kickboks turnīros ir uzvaras guvusi, bet nu principā boksā viņa ir bijusi čempioni dažādās svara kategorijās, organizācijās, un tas ir viņas tas, kā lai teikt, backgrounds. Debitēja UFC 2015. Gadā un jau pēc divām uzvarām tika pie iespējas izaicināt Ronda Rousey par titulu, ko viņa arī savulaik tieši šokēja un otrajā raundā ar headkick, tā kā knockout uzvarēja. Pēc tam nākamajā cīņā gadā zaudēja Mišu Teitu uzreiz, tālāk tur sakoja vēl zaudējumi un atkal viņa ir atgriezusies uz uzvaras takas un šoreiz viņa izaicinās Amanda Nunes. Principā 5 raundi, es domāju, ka būs ļoti interesanta cīņa, jo nu, es nedomāju, ka jebkuru no šīm cīkstonēm mēģinās aktīvi tur pabeigt cīņu, teiksim, uz zemes. Vairāk būs noteikti, kad tieši striking exchange un Holly Holm ir, protams, lieliski šajā ziņā, bet tikpat lieliski ir arī Amanda Nunes, ko viņa pierāda ar divu titulu esamību. Tā kā, domāju, būs ļoti daudz uguņošanas, bet neredzu īsti, kā Holm varētu uzvarēt Amanu šobrīd. Viņa izskatās ļoti iespaidīgi. Un nonākam pie galvenās cīņas, tātad Jones Jones pret Thiago Santos, light heavyweight divīzija, 93 kg. Koeficienti ir 1,11 uz John Jones un 6,25 uz Thiago Santos. Tātad Jones Jones ļoti izteikts favorīts. Kas arī ir, protams, manuprāt, diezgan pareizi, jo nu, Jones Jones īsti liekas komentārs neprast. Tas ir iespējams viens no visu laiku, nu pat neiespējams, bet viņš ir viens no visu laiku lieliskākajiem MMA cīkstoņiem. Iespējams, kad arī visu laiku lieliskākais, to viņam vēl karjeras gaitā, manuprāt, jāpierāda ir. Taču, nu, tā kā cilvēks, kurš ar sācis kā wrestlers un ir attīstījis savu uzbrukumu arsenālu, arī aizsardzību līdz nenormālam līmenim, un īsti viņam pretinieki pagaidām nav bijuši, lai gan viņam ir viens zaudējums karjerā, bet tas bijis pēc diskvalifikācijas.
Pretī viņam stāsies tātad Tiago Santos, kurš ir 4 gadus vecāks par John Jones, viņam 35 gadi, Johnam Jonesam 31. Tiago Santos gan arī ir 11 cm īsāks, viņam 1,83 m augums, Johnam Jonesam savukārt 1,94 m. Tas ir arī, manuprāt, diezgan liels faktors, jo teiksim, nu, lai gan cik nu liels faktors, Tiago Santos, es pieļauju iespēju, ka ņemot vērā tieši šo augumu atšķirību, viņš lieliski, es domāju, sapratīs, ka viņa vienīgā iespēja ir aizvadīt cīņu pēc iespējas tuvāk. Tā ir, nu, īsti viņš ar wrestling vai jiu-jitsu, tā kā John Jones, es nedomāju, ka var uzvarēt viņam, ņemot vērā arī Tiago Santos iesau, kas ir sledgehammer. Viņam arī šeit gan bildē diemžēl nevar redzēt, bet viņam ir tāds tetovējums, kur ir tieši attēlots sledgehammers. Viņš ir izbijis Brazīlijas armijas izpleķinu lēcējs, pēc tam trenējies capoeira, muay thai, jiu-jitsu, viņam melnā josta ir tā kā pēc idejas viņš ir diezgan pilnīgs cīkstons, bet pēc viņa cīņām viņš īpaši nemēģina aizvadīt garas cīņas, viņam viss ir izteikti, teiksim, no 21 uzvaras karjerā, viņam 15 ir nokauti, tā kā, nu, tas izsaka, manuprāt, diezgan pamatīgi, ko viņš cīņās mēģina izdarīt. Un, nu, pret John Jones, kurš ir ļoti gudrs cīkstonis un īsti tā kā tādā, kā lai pasaka, trakā cīņā neiesaistīsies, tad domāju, ka 5 raundos Tiago Santosam, diemžēl, es nedomāju, ka pietiks izturības, lai izturētu John Jones. Tā kā domāju, ka šeit šoreiz pārsteigums arī izpaliks un Jones uzvarēs. Pie tā arī mēs šoreiz paliekam, skatāmies UFC, sekojam 1-1 LV, gan sociālajos, visur citur, Facebook, Twitters, Instagrams, spiežam laikus un visu labu. Čau!